Ap 7:00 vakarā policija kopā ar kinologiem un dienesta suņiem dodas pārbaudīt divas Rēzeknes skolēnu dienesta viesnīcas. Abās reizes notiek jau otro reizi, tāpēc jauniešiem četrkājainā drauga ziņkārīgais deguns nav vairs pārsteigums. Meklē kārtīgi. Šeit. Meklē. Tiem jauniešiem, kuriem nav nekā slēpjama, šādas pārbaudes netraucē. Man to tomēr dienesta viesnīca. Jaunieši apgalvo, ka nezina, vai kāds dienesta viesnīcā glabā vai lieto narkotiskas vielas. Viņiem pašiem tas nav aktuāli. Ja vēlas izklēdēties, dara to citādāk. Varbūt kādu aliņu dažreiz izceram, bet tā neko tādu nelegālu mēs nedliekam. Ne? Lai gan tieši šajā dienesta viesnīcā pirmajā reidā divām personām suns uzrādīja narkotisko vielu klātbūtni, arī ekspertīžu rezultāti bija pozitīvi. Mēs konstatējām, ka viņi lieto narkotiskas vielas un bija uzsakta administratīva lietvedība un cilvēki saukti pie administratīvās atbildības. Nākamajā dienā reids notika divās pilsētas izglītības iestādēs. Arī šeit skolēniem vērojot darbībā negaidītos ciemiņus pārsteigums mijās ar jautrību. Gan dienesta viesnīcās, gan skolās šādus preventīvos reidus vērtē pozitīvi. Tas skolēniem liek aizdomāties, ka narkotisko vielu lietošana un glabāšana ir sodāma. Audzēkņi labprāt piedalās šādā pārbaudē. Pēc šādām pārbaudēm ir diezgan ilgas diskusijas. Interesanti izglītojumiem arī paskatīties uz šo pārbaudi, kā tas notiek. Nu, un, protams, es domāju, ka tas arī kaut kādā veidā atturētu, ja arī gribētu lietot. Ja pagājušajā gadā par narkotisko vielu lietošanu Rēzeknes policijas iecirknī pie administratīvās atbildības sauktas 48 personas, tad šogad divos mēnešos jau 12. Savukārt par narkotisko vielu glabāšanu un realizēšanu pērn uzsākti 23 krimināli procesi, šogad jau 9. Skaitļi gan nesot jāuzskata kā narkotisko vielu lietošanas vai realizēšanas apjoma palielināšanās. Policija pēdējos gados Rēzeknē ir uzsākusi aktīvāku darbu, lai šo problēmu apkarotu, tāpēc iesāktie reidi skolās noteikti tiks turpināti. Meklējam.